elpo ar sirdi, elpo mans draugs. Tīrākas elpas mums nebūs un nav. Elpo ar sirdi, elpo mans draugs. Tīrākas elpas mums nebūs un nav. Labvakar, dargie skatītāji! Mani sauc Kaspars Pudniks, un šodien mēs, kā allaši, trešdienas vakaros tiekamās dzīvajās sarunās Brīvības studijā. Joprojām nepotēts, joprojām cilvēks, joprojām laimīgs, un gribu pateikt lielu paldies cilvēkiem, kas ir iesaistījušies, nu jau manis izveidotā tā sanā kustībā gaitnieki. Lielas paldies jums par atbalstu! Atgādinu, ka šo raidījumu jūs varat skatīties arī YouTube kanālā Brīvības studija, kurā ir arī visi pārējie iepriekš filmētie raidījumi. Iesaku ienākt, nostīties, jūs iegūsiet daudz vērtīgas informācijas. Šodien pie manis viesos ir uzņēmējs Romāns Justs. Labvakar! Labvakar! Prieks jūs redzēt pie mums smaidīgu, krāsainu, ar brillēm. Mēs jau no sākuma pieķērāmies klāt jautājumiem, ka brilles, ja viņas stāv kaut kur, tad viņam kādā brīdī vajadzētu pēc režisora tiem uzdevumiem kaut kur parādīties, vai uz acīm, vai uz ausīm, bet šoreiz mēs esam šoreiz izmantojuši, ir speciālās brilles, lai pieliktu mikrofonu. Jā. Tas sanāk gandrīz tā, ka lai varētu labāk redzēt, lai varētu labāk dzirdēt. Un redz divu vienā uzreiz mums jau. Iepazīstināsim jūs ar skatītājiem, lai viņi varētu saprast, kas jūs esat, no kurienes jūs nākat un kā veidojās jūs tas dzīves gājums. Pastāstiet mazliet sākot no kur jūs dzimstat, kā jūs augat un kā jūs nonākat Maskavā, kur jūs studēsiet režisūru? Nu, piedzimis es esmu Rīgā, šeit pat, Tērbarts ielā, 80, līdz šim brīdim es arī tur dzīvoju. Tanī mājā, tanī dzīvokli, kurā es piedzimu. Tas ir pirmais. Nu, tālāk ratiņus mēs atmetīsim, Ziedoņdārs mēs atmetīsim, Ziedoņdārs puika, Vārnīlas Republikas puika un tā tālāk. Tas viss ir pavisam, pavisam bērnība. Kā es nonācu Maskavā? Maskavā es nonācu diezgan interesanti, jo Latvijā tajā brīdī nebija nevienas organizācijas, nevienas, teiksim, neviena institūcija, kas mācītu masu pasākumu režisors. Tas man šausmīgi aizķēra, un es tik tiešām gribēju būt nevis vienkārši režisors, jo es strādāju tajā brīdī drāmas teātrī pie Jaunušām, un es gribēju kaut ko lielāku. Un Jaunušām tad skatu pamāzi, man likās. Man vajag kaut ko lielāku tādu, lai tas būtu tā vau, vismaz veselē pilsētē ko parādīt. Ja? Nu, tad es arī iestājos, paveicās man. Mēs bijām konkursā 36 cilvēku uz vietu, un es tiku kā nacionālais kadrs, jo viņiem visiem ļoti patika tajā laikā vēl Padomju Savienībā. Oj, eto tis pri Balčike, eto zdorva, kak on gavarīt, pri krastu. Nu, un gal galā tā es arī pabeidu šo institūtu. Ja? Bet pirms tam es gribētu atgriezties mazliet atpakaļ uz diviem gadiem, trīs gadiem pirms institūta. Jo man sieva lūdza, pareizāk prasīja, kur tu vakarā ies uz kādu televīziju. Tad taču neviena televīzija neņems to, ko tu tur raksti. Un Facebookā un vēl kaut kur, ko tu esi teicis televīzijās, arī vairākās pārēdēs, sākot no TV24, kur esmu aicināts, un pēc tam man liekas, ka es esmu tabū, tagad viņiem. Jūs neesat vienīgais, tas esmu. Nu, es teicu, ka es eju pie Kaspara Pudnika, viņi saka, es nezinu tādu, viņi man nenodarbojas ar politiku, un tad es viņai iedevu iespēju izlasīt jūsu rakstu. Un viņi izlasīja to rakstu un pateica, ka, nu redz, cilvēks tik inteliģenti, pareizi visu raksta, bet tu tā nemāki, kaut gan tevi režisori izglītība. Es saku, man ir režisori izglītība, es nemāku rakstīt. Es varu izteikt vārdos visu, ko es domāju. Un tad jūsu rakstā bija ļoti interesants teiciens, teikums, ka divi gadi kaķim zem astes. Man liekas, ka pats spēcīgāk bija teikts, ja? Ka divi gadi nozakti. Nu, to šodienas jauniešiem nesaprast. Divus gadus, kas tas ir divi gadi, tagad viņi varbūt sāk saprast, ja? Bet mana gada gājuma cilvēki to lieliski, ceļš vīrieši to lieliski saprot.
jo mēs dienējām divus gadus armijā, padomju armijā. Man tā bija armija tālajos austrumos, Usurīskā. Un es varu pateikt, ka tie divi gadi bija daudz trakāki nekā šie divi gadi, ko mēs pat labam šeit pārdzīvām. Tā kā šis laiks vēl priekš manis, nu, varbūt tāds ļoti nepatīkamas pupu mīzes. Bet nu, tad mēs varam atgriezties atpakaļ pie režijas un pie institūta. Pabeidz institūtu, pie kam man ļoti paveicās ar pedagogiem. Tanī laikā bija izcili pedagogi, kas tieši mācīja visu, kas ir saistīts ar teātri, ar mākslu, ar teiksim tā, viss, kas var pacelt tavu intelektuālo potenciālu, pacelt un pavisam citu kaut kādu redzējumu, kad tev pasniedzējs saka, ka tu var nemācīties naučnīka muņizmu, bet tev ir jāzina visu, ko ir darījis, tur, teiksim, kāds no aktieriem, veciem, jeb režisoriem, jeb tev ir noteikti jāaiziet uz teātri no Taganki un paskatīties vismaz 5 izrādes, ko taisīs ir Ļudīmovs, ja? Tad tev dabūs kaut kāda normāla atzīme, un ja tu nezinās to komunizmu, tad nekas es sarunāšu ar pasniedzēju, un viņi tev ieliks trīnieku. Vairāk tu nedabūsi, man vairāk arī nevajag. Galvenais, lai man neizmet ārā no institūta. Tā kā es domāju, man šīm ziņā ir ļoti, ļoti paveicies un piedalījies. Esmu diezgan daudzās tādos lielos pasākumos. Nu, lielākais bija Maskavas olimpiādās 90. Gadā, kad es biju viens no režisoriem, kas nodarbojas tieši ar to. Man par to tik rakstīts diezgan daudz. Tā ir tā olimpiāda, kur Čeburaška lido pa gaisu. Kur Lācis lido pa gaisu un kur viņš raud. Un visa tā doma bija izdarīt tā, lai viņš varētu raudāt tik spēcīgi un tik izjusti, ka visi apkārtēji, visi tie 100 000 stadionā, kas ir, lai viņi arī raudātu. Nu, tā arī notikās. Tā, kad emocijas toreiz ir ļoti, ļoti liela viela. Nu, tālāk tika piedāvāts strādāt centrālajā televīzijā un atnes redakcijā kopā ar Masļukovu, KVN un ar Jūru Nikolājevu, tā saucamās rīta pasts, ja Butriņē počta. Nu, pēc tam jau no 1984. Gada es sapratu, ka radoši cilvēki nevar ielikt rāmjos. Tas nav iespēja. Tā ir jā. Jebkurā gadījumā tu jūties ne savā ādā un 84. Gada sāk strādāt uz sevi. Reāli sakot, pats rakstīt scenārijus, kaut kādu režiju, dažādus svētkus, pilsētas svētkus, vēl kaut ko, bet tikai uz sevi. Nu, to es daru līdz šim laiku. Kā jūs... Nu, Maskavā dzīvot, es domāju, ka jūs ļoti labi pārvaldat arī krievu valodu. Noteikti. Jūs brīvrunājat noteikti. Noteikti. Arī kā režisors, tomēr noteikti. Valoda tika mācīta. Es jau nezinu, kā šajā studijā vai var runāt divās valodās, jūs varat runāt valodā. Divās, man pat gribētos pirmo reizi arī dzirdēt, varbūt, kā latvietis prot runāt krievu valodā. Nā? Nu, es jau možem čišķiņ pagarīt. Я думаю, очень интересно, потому что русский язык, кстати, мне очень нравится, хотя бы потому что он намного богаче. К сожалению, латышский язык не такой богатый, как русский. Ну, мы и многие слова и забываем, забыли уже. Понимаете, в чем дело? Не используем. Я не знаю. Дело в том, что попробуйте сделать такую простую вещь. Возьмите трое в лодке, не считая собаки. Читали? Да, конечно. На каком? На латышском. А вы почитайте на русском. Хорошо, я почитаю. Вы почитайте. Собачье сердце. Читать надо на русском. Только. Нет, оригинальная литература, да. Я тут согласен это, полностью. Это да? Просто фантастика. Но на русском нету такого слова, может, вы знаете, дзивība, в смысле латвийш влода. Это свобод, я, мумс ир дзиве, жизнь, вене. Ja krievu, tad uzreiz živnest, bet tas ir kaut kas cits. Tas ir pavisam kaut kas cits. Tā kā ir noteikti, jā, bet jebkurā gadījumā man liekas, ka krievu valoda tomēr ir bagātāka. Un es viņā iesaistījos, nu teiksim tā, interesējos ļoti agri. Man bija auklīte, man bija 3 gadi, auklīte nevienu vārdu latviski.
Es nevienu vārdu krieviski. Viņi ar mani tikai krieviski, es ar viņu tikai latviski. Pēc trim gadiem man bija 6 gadi, es aizgāju pirmajā klasē. Jo es rakstīju kreiso roku un tēvs nolēma, kad man jāsita līnijā pa pirkstiem un jo ātrāk, jo labāk, lai es nerakstītu ar kreiso roku. Tev spieda rakstīt ar labo? Jā. Es sēdēju pirmajā klasē, tieši pretī skolotāji, pa pašu vidu. Un tikko, kā viņi redzēja, ka es ņemu zīmulu kreisajā rokā, tad nāca līnijā un man pa pirkstiem. Šodien tas ir jau atklāts, ka nedrīkst tādā. Nē, nu šodien, vaidies. Šodien atkal daudz ko citu nedrīkst. Tagad ir jāsertificē skolas direktori, un neviens nezin kā. Tā ka katrā laikmetā ir savas, tā teikt, savas rozīmības. Kā jūs no Maskavas izdomājat braukt uz Latviju? Maskavā jūs pavadāt, cik jūs gadus pavadāt Maskavā? Kaut kur 17. 17 gadus jūs nodzīvāt. Nu, tas ir ļoti vienkārši. Es paņēmu latviešu pasi, man bija jāizvēlās. Tad vai nu jagraždaņiem sajūdzu sovietskih ņirušīme, jeb es esmu Latvijas pilsonis. Skaidrs, ka man māte latvietas tēvs, represētais, māte, man vecāki, man vectēvs, vecmāte Zviedrijā. Nu, es atbraucu paņemt latviešu pasi. Tikko paņēmu latviešu pasi, tā es vairāk netika atpakaļ. Pareizāk tiku vēl sākumā. Varēju paņemt vīzu, gadu vīzu un dzīvot Maskavā, bet strādāt man uzreiz atņēma visu caurlaizi, centrālajā televīzijā, visu. Kā uzzināju, ka es esmu latviets un kā vajadzēja ar mani noslēgt līgumu, kur es rādu savu pasu, viņi saka, oj, uznec. Un nas būtu problēma. Nepareizāk pasu. Un nas būtu problēma. Es saku, šo poņu, spasību, izviņīci. Un ar to arī viss beidzās. Es atbraucu atpakaļ uz Latviju. Es biju pilnīgi pārliecināts, ka es dabūšu darbu. Man būs šeit Latvijā darbs. Izrādījās, ka ierēģi nolēja mazliet viņa savādā kultūras ministrijā. Un man uzreiz pateica, tu zini, tu 11 gadus esi lējis ūdeni uz padomju dzirnavām. Tev šeit darīt nav. Nu labi, vēl kādam ir tāda izglītība kā man, vēl ņem dažādas starptautiskos kursus, vēl kaut ko, ko es esmu pabeidzis. Ja mums tādas nevajag. Nu labi, es tad nolēmu, kad es varu atrast sev varu atrast arī kādā citā valstī. Un pirmais, ko es aizbraucu, sazinājos ar saviem Maskavas draugiem un es aizbraucu uz Spāniju. Tā, pirms mēs pieķeramies klāt jūsu aizbraukšanai, jūs pieminējāt, ka jūs atraida Latvijas kultūras ministrijā un tā kā iespēja strādāt televīzijā profesionāli, viņu nolēda. Kā jūs redzat pret to laiku un šobrīd, kas notiek vispār valsts televīzijā, režisoru, tā kvalifikāciju vai viņu tā spēja sagatavot profesionālu ziņu? Kas notiek šajā? Jomā. Jūs ziniet, var sagatavot profesionālas ziņas, ja? Bet šeit ir ļoti svarīgs viens amats, kurš ir galvenais redaktors un kurš diktē to, kas būs ziņās. Vakar es interesi pēc paskatījos CNN, vēl tur pāris televīzijas, kuras nav saistīts ar Latviju. Ja? Rādīja Beļģiju, rādīja Angliju, rādīja Holandi, Nīderlandi, kā pareizi. Tas ir grūti. Viņi paši strīdās. Un visu rādīja tās demonstrat. Beļģijā tur Briselē vispār izdemolēja. Puspilsēta izdemolēja. Latvijas televīzija klusē. Tāda jūšana, kā redaktors to nemaz nezina. Jeb viņam ir pateikts. Nē. Lieta ir tāda, kad redzot to, kas pat labam notiek gan rādio, gan televīzijā, nu tā saucamās mass media, ja? Es domāju, ka pat labam ir briesmīgāks laiks nekā padomu laikos. Ja padomu laikos vismaz, ja mums to nerādīja, bet mēs arī nezinājām. Nu, mums nebija iespējas uzzināt, kas notiek Londonā, kas notiek Ņujorkā, kas notiek Briselē. Šeit mēs to zinām. Šodien mēs un to mums, zinām. Mums noliek tādu aizskaru priekšā, tādu dzels aizskaru. Nedomājiet tur skatīties. Nu, kam viņi to aizskaru liek? Pensionāri? Kuriem nav savu Facebook un internetu? Nu, tas laikam ir vienīgais.
Vai tas ir normāli, vai tas ir pareizi tā cīnīties un tā pat nevis cīnīties. Es to neteiktu par cīņu, tas vārds devalvējās uzreiz. Nu, es domāju, ka tā ir vienkārši tāda necieņa. Mums pa stulbiem mūs uzskata. Nu, pat nesen bija Latvijas televīzijā uztaisīts sižets par slavu no pieminekļa Gunāra Astras atklāšanu un tam izfilpšanām, kur beigu beigās pats ziņo veidoties, jā, kas bija spiests vainoties, taisnoties, ka viņš netīšām, ka nu, nevar netīšām, jau es gal galā, negribēju, jā, gal es... galā, kā jūs teicāt, ir redaktors viss, kas pārbauda materiālu un tikai tad dod atļauju laist vai nelaist. Tad, nu, tas viss ir šķiet saprotams. Viss. Nē, nu pilnīgi pareizi, jā. Un tas vēlreiz parāda to, teiksim tā, divkosību, kas pat labam valda. Starp tiem ierindas darbiniekiem, kas strādā, kas var strādāt labi, godīgi, un starp tiem, kuri paši nekad kameru nav neturējuši rokās, nekad neko nav filmējuši, nekad paši nav mikrofonā runājuši, kuri klausās tikai to, ko mums tur teiks galvenais, kā viņam. Un galvenais tūlīt skrien vēl uz augšu un vēlreiz nokonsultēju. Kā tur ir un kā būtu pareizi, kāda ir mūsu pareizā. Padomlaiki, eta līņē parķī, jānā iģinstrinē praviļnē līņē. Tieši tas pat labam notiek arī šeit. Nekas savādāk. Pamēģiniet pateikt kaut ko. To, ko jūs tik tiešām gribētu teikt un no sirds. Bet man ir piedāvājums. Es gribētu pēc Spānijas, kad 3 gadu nostrādāju Spānijā, es pēc tam mani uzaicināju. Mēs paskrējām garām. Bet paskrējām viņai garām, jā, jo no tas ir tik skaists laiks, ka tu atrodies Malāgā, ka tu atrodies Tenerīfē, ka tu vienīgi tas, ka tu nedodarbojies ar mīļoto darbu. Tur man nācās būt gidam, turismu vadītājiem, vadāt bagātās krievu grupas pa dažādiem, pa visu to Tenerīfu, rādīt kaut ko. Nu, tas nu, var pieiet radoši, jā, droši. Un man tas piemīt, bet vienalga tas nav tas darbs, ko es ļoti gribētu. Tad jau man labāk patika Parīz, kur Franči ieraudzīja mani. Mēs baigi lēkājām, skatītā. 3 gadi Spānija, Tenerife, saule, vulkāns, cilvēki. Un tad pēc tiem 3 gadiem Spānija atgriežamies atpakaļ, ko jūs gribējāt. Teicāt, man ir piedāvājums. Jā, tieši tāpēc arī piedāvājums nāk no Parīzes. Jūs pēc Spānijas saistāt? Spāņi man, Franči man ieraudzīja, kā es strādāju Spānijā ar bagātajiem krieviem un piedāvāja man taisīt defilē augstākās modas veikalā un saņemt procentu no pārdotajiem kolekcijām. Lielisks darbs. Vienkārši lielisks darbs. Var nopelnīt ļoti labu naudu, bet var arī neko nenopelnīt. Jo lieta ir tāda, kad tu saņem diezgan daudz, tiksim tā, atbrauc tur divi tie butika vadītāji un atstāja tev algā ir kā 10 000 dolāru pa pusotru divu mēnešu darbu, vai ne? Tas ir skat ļoti labi arī priekš Parīzes piekam emigrantam, jo toreiz mēs vēl nebijām Padomju Savienībā, Eiropas Savienībā, un es skaitījos kā black job, melnais darbs, bet ar lielisku atalgojumu. Un tad ir jautājums, vai nu tu sēdi mājās lētā dzīvoklītī, jeb tu dzīvo normālā dzīvoklī, tu eji uz Opera de Paris, tu eji uz Bercy skatīties koncertus, tu eji uz muzejiem, tu Latīņu kvartālā vakarā var atļauties kaut ko garšīgu apēst, kaut ko garšīgu iedzert un tā tālāk. Tad tie 5000 dolāri mēnesī, tas liekas tik maz. Tas nav nekas. Tā kā, kāpēc es ierinājos tomēr par Parīzi, jo tur darbs bija interesantāks, tas ir viens. Un otrs, viņiem ir ļoti laba tradīcija. Ja jūs gribat ar cilvēku nu tā ļoti pieklājīgi un situēti, runāt, jeb uzrunāt viņu. Jūs viņu uzrunājat uzvārdā.
Bet, ja jūtaties komfortabli ar to cilvēku, gan viņš, neskatoties uz gadu starpību, ja vēl kaut ko, jūs viņu vienmēr uzrunājiet uz tu. Tas ir 100%. Tā ka man ir piedāvājums pāriet tev, Kaspar, uz tu. Es domāju, ka tas būs daudz vieglāk, jo, ja mēs sarunājamies vien brīdi krievu valodā, vai tu vari iedomāties, ka tu man tagad nosauksi Roman Albertovič? Labi, es pieņemu to piedāvājumu. Es pat nevaru iedomāties, Kaspar... Marisovič. Marisovič, jā. Nu, man liekas, ka tad viss šī pārēja uzreiz nu, kaut kāda tāda ironiska. Tu mums nevajag jāpārēja. Es domāju, ka tu mums Kaspar ne. Tad jūs ilgu laiku pavada Francijā. Vai pēc Francijas pirms jūs atgriezīsieties Latvijā? Gads bija Francija. Kur jūs pēc tam esat? Un 2001. Es atgriezos Latvijā. Latvijā, jā. Es noticēju, es atgriezos Latvijā, man šeit bija bērni, un es nodomāju, kad noticēju valdībai, ka tad īstais brīdis, kad latviešiem atgriezties, tas ir viens. Otrkārt bija problēmas ar nekustamo īpašumu, un to vajadzēja pārakstīt no vecākiem un tā tālāk. Un te es saskāros ar tādu, nu, ļoti interesantu lietu. Ja tev vajag kādu papīrīti, tu viņu var dabūt, bet tev ir mēnesis jāgaida. Tad, lai to papīrīti pirmo iesniegtu, un lai dabūtu nākamo papīrīti, kas atkal mēnesi ir jāgaida, tu dabūti to otro papīrīti. Un tad tikai tad ar tiem diviem papīrīšiem tu var dabūt trešo papīrīti, kas atkal mēnesi jāgaida. Un tad tu esi dabūjis visu tos trīs papīrīšus, un tu eji un rādi, ka tas tev tik tiešām pieder, tas zemes gabaliņš, tur vēl kaut kas, vēl kaut kas, vēl kaut kas. Izrādās, ka pirmais papīrītis jau ir beidzies, termiņš ir beidzies, viņam termiņš bija 3 mēneši, un tev jāsāk atkal tas cikls. Tad es sāku domāt, ka jātaisa kaut kāds biznes. Nu, sākumā es to nesapratu, atcerējos savu režisoru un vadītāju, šo vadītāju profesiju un nostrādāju. Es tieši atgriezos 18. novembri. Mums tā ir brīnišķīgi svētki. Frančiem tas ir ļoti bieži sakrīt Božolē svētki, jaunā vīna svētki. Es no jaunā vīna svētkiem. Pa dienu vakarā atgriezos Latvijā. Nu, un es sapratu, ka man tā nauda pēc 3 mēnešiem drīz vien beigsies. Aizgāju strādāt par Ziemassvētku vecīti. Es apkalpoju visus, kas zinu, visus, kas bija. Tie visi manus, ir tā saucamais, es pat nemaz nezinu, latviešu valodā tāda vārda nav. Es to ir esmu pateikšu. Māksliniekiem tas ir čos. Zini tādu vārdu? Pļauja, mēs parasti lietām. Jā, nu pļaujas laiks. Pļaujas laiks. Jā, tas ir kā vecā anekdote. Ja, kad zvan, jums Spielbergs zvan, es šeit pa Salavietu strādāju, jums zvan Spielbergs, viņš jūs aicina, nav laika, man ir čos. Man ir Ziemassvētku eglītes. Jā, man ir lielais pļaujas laiks, man ir Ziemassvētku eglītes. Nu, nostrādāju tur, tad sapratu, ka to naudu vienalga ilgi neizdzīvos un... Sāk meklēt kaut kādu biznesa nišu. Uz to pagāja vesels gads. Vispirms pa parastu pārdevēju, lai saprastu, vai laba tabaka ir interesanta Latvijā vai nav. Jo es jau biju pieredzis gan pie pības, gan pie cigāriem. Es skatītājiem paskaidrošu, ka romāns ir Alberta pīpes īpašnieks. Jā, veikals. Alberta ielas, 18 gadus. Veikals kafēnīca Alberta pīpes, jā. 18 gadus jau uz Alberta ielas viens, pats galvenais. Nu tātad jūs strādājat par pārdevēju, lai noskaidrotu? Vai šāds bizness ir interesants Latvijā vai nav, vai vispār ir noiets, kā attiecās uz pīpēm, uz labu tabaku un tā tālāk? Tas ir tomēr tāds ekskluzīvas jā, lietas. Jā, tas ir ekskluzīvas lietas, bet te jau bija arī ļoti vienkāršs variants. Ja es esmu tādu veikalu īpašnieks, tad es sev varu dabūt lētāk gan tabaku, gan cigāri. Es viņus pīpēju, man ļoti garšo. Nu, pirmais veikals bija 4 kvadrātmetri. Pēc gada bija jau lielāks veikals, 17 kvadrātmetri, turpat Alberta ielā 7. Un pēc tam, tad, kad bija pieprasījums, un kad klientūra jau bija ļoti liela, un mēs ar daudziem klientiem pat labi esam kā draugi,
Tad nācās paņemt vēl lielāku veikalu. Tagad mums ir Alberta ielā viens, tur 55 kvadrātmetri šaurums. Man tur ir labs televizors, man tur ir labs bārs, un man tur vēl ir super klavieris. Kļaviņa 1926. Gada klavieris, kas ir fenomenāli noskaņots. Un daudzi muzikanti ir pamēģinājuši. Visas arī intriģēts ir, es aiziet un uzspēlēt. Jā, gan blues, gan rocks, gan, nu, rocks mazāk, bet blues, džeziņš, jā, tie. Skatoties no uzņēmēja pozīcijām, 2001. Gads, jūs iet cauri, nāks 7., 8., 9., kas ir finanšu krīze pasaulē, pēc tam būs cits krīze un šodienas laiks, kad ir nenormāli strauji aug, tie paši elektrības rēķini, siltuma rēķini, vispārējais. Kā jūs šo 18 gadu laikā esat justuši valsts atbalstu? Jo es pieļauju, ka valsts ieņem dienas no jums nepārtraukti. Nē, nu tā kā man ir akcijas preces, tā kā man ir akcijas preces, tad to es lieliski saprotu. Kā tas ir attīstījies un cik valsts ir palīdzējis vai tieši pretēji ir bremzējis to visu? Nu kā tas ir attīstījies, es varu pateikt, ja 2001. Gadā, 2. Gadā, teiksim, akcijas nodoklis uz kilogramu tabakas, bija 7 lati, tas ir 10 eiro. Tad šodien tas ir 75 eiro. Tāds maziņš pieaugums. Maziņš pieaugums, jā. Kaut gan toreiz, kad es atvēru veikalu vaļā, tad man teica, ka pieaugums akcīzei, mēs viņu pacelsim līdz 70%. Un es domāju, 10 eiro vēl 70%, tas ir 17. Tas ir 17 eiro. Bet nekādā gadījumā ne 75. Tas ir ļoti daudz, bet nevis 75. Un par to, kas par valsts palīdzību ir tikai viens lūgums valsti. Netraucēt. Šo ļoti daudz uzņēmējs. Lūdzu, netraucēt. Jā. Dodiet mums godīgi pelnīt sev un valsti naudu. Pie kam, kad tu redzi no TV ekrāniem, ka finanšu ministrs, ekonomikas ministrs, premjers, viņš saka, valstī nav naudas, valstī un tā tālāk. Es ļoti gribu uzprasīt un es gribu, lai tie skatītāji, kas mūs redz, lai viņi mazlietiņi aizdomājās, kas ir valsts? No kā sākās valsts? Tāpat tās kā milzīgs okeāns, upe, jūra, sākās no piliem. Tā arī valsts. Tā sākās no mamis, no tevis, Kaspar, no manas ģimenes, no tavas ģimenes, no operātora ģimenes, no ģimenēm tās, kas skatās mūs. Mēs apvienojamies un mēs esam valsts. Un kad kāds no viņiem saka, valstī nav naudas, tad es atvainojos, kam pieder valsts maciņus? Tādai nekonkrētai valstī, ko nevar aptvert, ja tas ir mans, tavs, visu mūsu nodokļu maksātāju maks. Mēs esam tikai uz laiku iedevuši viņu valdībai, lai viņi varētu godprātīgi, es gribu pasiekot, godprātīgi ar viņu rīkojās. Šodien es to neredzu, diemžēl. Šodienas Delfos es izlasīju. Mūsu parauds pieaudzis 2,8 miljārdi. Pie kam šeit uztver mūsu parauds. Viņu. Es gribēju, pa kur laiku es viņam to naudas iedevs? Vai ne? Jā. Kad es prasīju kaut kādu atbalstu? Nu nekad. Kopējais cipars ir 17,5, tu ir 18 būs, jau miljārdi. Jā, jā. Pie kam fantastika, kad man atkal šie paši ministri, labklājības ministri, mēs pielikām pensionāriem 20 eiro. Stop. Es viņu prasīju, es neprasīju. Un neprasīju ļoti vienkārši, kāpēc. Tāpēc, kad mana pensija ir 252 eiro, elektrības, tikai elektrības un siltuma rēķins man ir pacēlies pa 100 eiro, ja viņi man 100 iedot, ok, bet man vajag 5 reizes pa 20, bet pa tiem 20 tā saucamo, es nezinu tādu, pamest sunim kaulu, pa dačka, tā saucās, to
ko es negribu. Man nevajag, lai viņi atdod tiem, kuriem tik tiešām... Es vēl strādāju, es varu atļauties strādāt, un es strādāšu tikmēr, kamēr man veselība to dos. Ir cilvēki, kuriem tos tik tiešām vairāk vajag. Bet 20 eiro mēnesi, ja rēķins ir palielināts pa 100, pa 200 eiro cilvēki, es domāju, tā ir vienkārši ņirgāšanā. Es šobrīd ar to saskaros kustības gaitnieki sakarā, jo nu, bija pienācis laiks pateikt cilvēkiem, ka pašiem ir jāpalīdz sev. Nav uz ko gaidīt, mēs paši varam sev noteikti palīdzēt. Noteikti. Un tās informācijas un tie lūgumi, kas nāk iekšā, un būtu jābrīnās, nu, taču Latvijā ir tik daudz naudas kā nekad. Mums ir dažādi sociālā dienesti, labklājības ministrija un visādas organizācijas. Bet tā palīdzība līdz tam cilvēkam neaiziet. Un ja vientuļā māte trīs bērniem dzīvo, viņai atslēdz elektrību, viņai ir zīdēns uz rokām, viņai nav ko kurināt. Sociālās dienas saka, nu jūs iesniedziet man tādas papīras šādas, saka, pa kuru laiku es aiziešu, jūs strādājat tad, kad strādāju es, otrkārt skraidīt papīrs meklēt, bankas izdruks, bet ja man nav bankas, un tad man jāgaida vēl nedēļa vai divas, jūs izskatīsiet, neizskatīsiet, pieņemsiet, nepieņemsiet, bet šodien vajag ēst, un tie bērniņi, šodien viņiem vajag ēst. Un, briesmu lietas notiek, tas apmērs, kas vispār darās Latvijā šobrīd tajā sociālajā ziņā, ir prātam neatvarams. Par to neviens tur augšā nedomā, un tieši tā 20 eiro, un tas... Nē, viņi saka, ļoti domā. 200 eiro bērniem iedosim par 4 mēnešiem. Viņi ir ļoti eiro. Domā par to, un es tev pateikšu, kāpēc. Kāpēc viņi par to domā? Mums vajadzētu vienkārši saprast, ka katrs ir pats savas laimes kalējs. Tas viens. Otrkārt, latvieši mēs vienmēr esam bijuši viensētnieki. Mēs nemākam apvienoties. Diemžēl atkal. Mēs varam apvienoties tikai nu, ļoti lielas idejas vārdā, jeb milzīgas traģēdijas vārdā. Mēs varam apvienoties. Ja? Un arī nevisai, piemēram, pēc Maksimas traģēdijas, es pateicu, ka es Maksimā neiešu. Nepakād nav. Nekad. Es arī neiešu. Es neesmu bijis maksimāli nereizes. Pat, ja man mājās nav ne piena, ne maizes. Es vienu dienu, divas dienas izdzīvošu, bet es uz turienu neiešu. Bet tas ir mans princips. Tā izdarīja cilvēki diezgan daudzi, bet pēc nedēļas maksimā kaut bija pilna. Tā, ka tas izrādās nav tās bērnas. Vēl kaut ko vairāk vajag. Ne? Tas ir viens. Par sevi viņi domā tur augšā ļoti. Jo, paskaties, kas mums ir tāda skaista ministrija, vārds labs, varam. Tur sēdi... Valsts attīstības un reģionālās attīstības ministrija. Es pat nemācu. Es tikai zinu, varam. Jā, varam. Skaisti skan. Tur jauns puisītis. Toms Plešs, jā. Toms Plešs, jā, rulē. Un izrādās, ka šai ministrijai jāpieliek klāt vēl divi burti. Nevaram. Priekšā. Ne. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš neko nevar. Viņam vajag 13 padomniekus. Kāpēc mums ir vajadzīgs ministrs, kuram vajag 13 padomniekus? Es atvainoju. Nu, pamāc. Jūs atbildi zināt. Es domāju, ka skatītāji arī zina, kādēļ ir vajadzīgi. Ja? Jā, pilnīgi pareizi. Tur ir partijas biedri, tur ir partijas pusbiedri, pusbrāļi, pusmāsas. Tur naudas plūsmas sadales. Naudas plūsmas sadales, katram pa divām štukām un tā tālāk. Un viss ir štokos. Šikalāģē. Jā, jā šikalāģē. Bet tas jau nav pats galvenais. Galvenais jau ir cits. Mums saka, nāks jaunas vēlēšanas, tad mēs viņus nometīsim. Nenometīsim. Un nenometīsim tikai vieniem aslu dēļ. Mums ierēdniecība ir ap 300 tūkstoši. Un nevienai no šīs ierēdniecības, ko tas pats Pleši ir uzaudzinājis sev tos 13 cilvēku, viņiem nevajag pārmaiņas. Nevienam no viņiem. Nevienam no viņiem, no ģimenes locekļiem. Tātad šī nezāle, viņa augs ilgi un dikti. Nevienā valstī, es vēsturi esmu diezgan lasījis, man šausmīgi nepatīk matemātika, fizika, ķīmija, ne, tas nebija, un literatūra, jā, vēsturi, jā, geogrāfija, jā. Tad nevienā valstī valdība nav
vienkārši tāpat atdevusi varu. Nevienam, nekad. Viņa vienmēr ir jāpaņem sūrā cīņā. Tikai ar radikālām un kardinālām metodēm. Bez asins izliešanas. To var izdarīt, bet tam ir jābūt kardinālām pārmaiņām. Savādāk nekas nesanāk. Neviens brīvprātīgi. Nu, iedomājies tādu situāciju. Atnāk viens tāds ļoti liels, nesauksim kurš mājās, un pasaka savai sievai, tā, mīļā, buču zvaiga, tu zini, nav labi zakt, es vairāk nezakšu, pietiek, es esmu sazadzies, vo, at šitā, man jau te šilierējās tā nav. Viņa saka, jā, tā varētu būt, bet kaimiņš, mēs atkal brauksim uz kam Kanāru salām, a kaimiņš tikko kā aizlaidos Šeišeliem un nevis uz divām nedēļām, bet uz trim, sapratu. Viņš atkal iet uz darbu, ko darīt? Pareizi, zakt. Pēdējo reizi. Un tagad, kad viņš to ir izdarījis, un saka, ka tagad 100% vairs ne, nu kā, mīļais, cik ilgi tu braukās ar to Porsche Cayenne? Kaimiņam jau divi Lamborghini stāv. Nu, mīļais, mēs nevaram kauns iziet ārā uz ielas ar to veco mašīnu braukt. Viskaidrs? Viskaidrs? Mīļā, dārgā. Mīļā, miera, laba. Viņš atkal iet un ko dar? Atkal fenderē. Man uzreiz nāk prātā, ja nemaldos, Puškins. Pat te fenderē, rebe, sauksim, rebe stāsts. Jā, jā. Puškins, ja nemaldos, pa zeltu ziltiņu, kad jā, jā. Vīrs noķer zeltu ziltiņa. Pie sasistās sils, jā. Ir viņai ir pils, ir viņai viss, un beigās ziltiņa saka, ziniet ko? Pietiek. Tas viņu sagaida, jo šobrīd tās tautas dūsmas, nu arī ņemot vērā gan izsvilpšanas, gan iekšējo nostāju, vai nebūs tā, ka tomēr viņi jau ir apsardzes staigā, prezidents, mūsu, viņi staigā ar apsardzi, viņi baidās un pamatoti baidās, ka tauta ir tāds, ka viņi ir gatavs saplosīt, jo nu, tu vari darīt pāri latvietim, bet nu, līdz zināmai robežai. Tu labi tēma aizkāri. Man, teiksim tā, man vienmēr ir prasījuši, kas ir tavs autoritātes politikā. Man ir divas autoritātes. Tas ir Olofs Palme, kurš brauc ar riteni un ar tramvaju uz savu darbu, Zviedrijas premjera. Un Margarita Tečer, tā saucamā Železnai Lēdī, kura bija rakstījusi savā laikā, ka viņai neder kompromisi. Mums pat labam viss saka, tā ir kompromisa spēle, tur jāatrad, kompromisi ir jāatrad. Viņa kategorijas bija pret kompromisu. Viņa teica tā, pierādiet man, ka man nav taisnība. Un es izdarīšu to, ko jūs man pierādījāt. Bet ja es pierādīšu jums, ka man ir taisnība, jūs darīsiet to, ko es likšu. Nekādu kompromisu nevar būt. Ne. Ir jābūt konkrētai, stabilai, nu, teiksim, varbūt tās arī mazliet nežēlīgai, bet politikai, ko tu gribi sasniegt, ko tu darīsi, kādi ir tavi mērķi un uz tiem iet. Mums pat labam. Kariņš sēž, ideāls variants viņam, nu, vienkārši ideāls variants. Lai viņi savā starpā priešās savā starpā, tur viens ministrs, otrs, viena partija ar otru partiju, trešo partiju. Viņš tieši tāds, mums ir demokrātija, nu ko es esmu? Nu re, trīs šitie te, ielik šitiem diviem pa bomu, nu viss kārtībā. Nu tad tie, kas trīs, tad viņa tās domas ir viņa, tad mēs darīsim tagad šitā. Tas ir premjeras. Tu paši jau mēs redzam Saimā debašu trūkums, jeb kāds nu, politiskās debates, runas, tieši tā. Jo, nu tā kā es esmu mācījies sapratis, ka tāpēc jau tās debates ir tādas, ka viens opozīcijas vai pozīcijas deputāts savstarpēji argumentēt, pasniedz kaut kādu viedokli par kaut ko, un tā rezultātā viņi nonāk pie labākā varianta tautai šajā gadījumā valstī. Un nav svarīgi, vai tas ir opozīcijas vai pozīcijas deputāta. Mums Latvijā tas nedarbojas, jo viss, kas nāk no opozīcijas, tas ir zem deķa.
momentā. Un ja kurš mēslis, kas nāk no pozīcijas, tas ir pat, ja viņš ir pilnīgs... ja pilnīgs fufels, teiksim, tā, tā maigi. Un rezultātā tā visa kvalitāte un tā stratēģija, tā attīstība valsts, viņa stagnē, viņa nekur neattīstās, jo nav jau kur attīstīties, jo vienīgais un svarīgākais ir sadalīt naudu. Sadalīt krēslus un pēc tam naudu. Un tas, ka tauta dzīvo pusbadā, pēc tam iet naudu. Jā, pusbadā un nav ko ēst, tas nevienu neinteresē. Labi, es nu, manai emocionāls uzvalkos par šo tēmu šobrīd. Nu, šeit, šeit par tām vēlēšanām. Redz, kamēr neizmainīsies vēlēšanu sistēma, pati sistēma, ja? Kad, nu, man patīk viens Jānis, viens Pēteris un Ilzīte, teiksim, ja? Es gribu pa viņiem nobalsot, bet Ilzīte vienā partijā, Jānis otrā un Pēteris trešajā. Un ko man tagad darīt? Es nenobalsoju ne pa vienu. Diemžēl. Jo es zinu, ka, ja es nobalsoju pa Ilzīti, šitie noēdīs viņu. Ja es noēdīšu pa Jāni, tad tie Jāni noēdīs. Nu, un nekas nebūs. Ja es varu balsot pa konkrētiem cilvēkiem, kurus es uzskatu par goda vīriem, okay, tad ir labi. Tad es varu no viņa prasīt, un es viņam lieku to plusiņu iekšā, ja vēl kaut ko. Bet par balsot par partiju, tu var nobalsot par partiju, un cilvēks, kurš pat netiek iekšā Saimē, sāksim ar Viņķelu vai ne, viņi kļūst pa ministru. Nu, tad kāda sūda pēc man vispār iet balsot? Nu, nav vērts. Ja ielikt mīnusu, ja es ielicu mīnusu, es nobalsoju par to partiju. Kur vēl stulbāk variantu var iedomāties? Ja man nepatīk neviens no viņiem, viņš viss, un tas ir pensionārs tāds, viens otrs, es viņam parādīšu to rudo, jā, viņa man tur toreiz švilpa, nu tad es viņai tūlītās paņem to partijas tās lapiņu, kur ir rudā, un nostrīpo visu. Viss, viņa nobalsojas par rudo, un tie aiziet tālāk. Nu, tik, nu, kamēr viņi nemainīsies šī sistēma tieši balsošanas, ja? Būs ļoti, ļoti grūti kaut ko izmainīt. Mēs daudz esam runājuši šajā konkrētu raidījumā arī ar Kramiņu kungu par to, ka vajadzētu būt valsts veltam prezidentam, lai viņam būtu jau kāds spēks, gal galā tautas atbalsts, viņš varētu kaut ko politiski darīt, ka vajadzētu mažoritāru vēlēšanu sistēmu, kā jūs teicāt, ka var iebalsot par to Jāni, Pēteri, un no viņa arī prasīt atbildību. Jā. Viņš arī ar savu amatu, mantu atbildētu to cilvēku priekšā, kas viņi ir ievēlējuši. Šobrīd ievēlot to Jāni, viņš aiziet rītā, viņš ir citā partijā, parīt viņš ir citā partijā, pēc tam viņš izstājās, tad viņš ir par oligarhiem, tad viņš ir pret oligarhiem. Un Romāns nesaprot, klausies, es tevi ievēlēju, ko tu tur dari? Pēdējais piemērs. Man bija tāda muļķīga doma. Ir cilvēki, kas mācās no svešiem grābekļiem, es no savējā. Saprati, jā? Es iestājos KPV, es biju šīs partijas biedrs, jo man bija interesanti saprast, kā iekšienē tas viss darbojas. Kā tā, nu, viena lieta, ka tu nu, ārpus tur kaut ko dzirdi, kaut ko zini, kaut ko nezini, tev nav pilnas bildes, bet tad, kad tu iestājies partijā un aktīvi sāc darboties, ja, un tad tu redzi pilnu to bildi. Un pats interesantākais bija tas, kad mums visiem, kas kandidēja uz Saimi, es negribēju, jo es sapratu, ka Saimē man samaksās mazāk nekā mans veikals, man no viņa būs jāatbrīvojās, bet nu mums vajag pilnu listi, lai būtu pilns kandidāti. Ok, labi, lai. Nu, tad parakst papīrīt, ka ja tu pēkšņi tur pārskries kaut kur uz citu vietu, jeb tur vēl kaut ko, jeb tu tur piesliesies citai partijai, kas tad tu ej prom no Saimes un noliec deputātu mandātu un tavā vietā nāks cits. Mēs visi parakstījām tādu iekšējo memorandumu. Neviens no KPV to neizpildīja. Neviens. Un visi pēc tam pateica, ah, tas jau tāds papīrīts vienīgi. Fu. Nu, tas jau tā bija pa jokam. Vienīgais Linda, jā, Linda Liepiņa, ok, viņa vienkārši aizgāja prom no Saimes. Bet visi pārējie, nu, muļķības, papīrs panes visu. Par Lindu arī runājot, viņa aizgāja no partijas,
Un tagad viņa ir iestājusies Šleseru. Tagad ir iestājusies, bet viņa aizgāja no partijas. Viņa bija nu, vismār KPVL uzstādījums, un tas lozungs bija pret oligarhiem. Jā. Un tagad viņa aiziet pie oligarhiem. Nu, nekad nesaki nekad. Tu zini, es par šādiem politiķiem vienmēr, ok, es nevaru viņus tur, viņiem teikt kaut ko sliktu par viņiem tādī ziņā un tā tālāk. Galgalā man ir vienas zināšanas, pēc 5 gadiem man ir citas zināšanas, man, es redzu pasauli jau savādāk, citām acīm es skatos, tas ir viens, un es parasti salīdzinu vēl to ar profesionālo sportu. Nu, super Ronaldo futbolists, visu Manchester United tur darīja visu, ko vajag. Nu, paņēma viņu Reāls. Nu, nopirka. Nu, nopirka. Un viņš tagad spēlē. Reāls. Reāls viss, izmantoja visu, cik var. Pārdēvi tagad kā viņu? Juventusam ir pārdēvi. Juventusam ir, nu, arī vien sakot, Itāļu komandē pārdēvi. Nu, tā atsevišķi arī iet tas. Tā politiķa dzīve. Nu, neko darīt vienā komandā, visu mūžu nepaspēlēt. Paskaties, cik partijās ir bijis Bordārs. Ja mēs paskaties Wikipēdi, tur saskaitīt nevar. Sākot no sīkām un lielām un mazām un visādām citādām partijām. Man jau smaidi... Es saskaitīju 7. Man jau smaidi izraisīja, ka viņš pēdējās vēlēšanās startē nevis tur, kur viņš ir deklarēts, bet viņš startē no Rēzeks, no Latgales, kur pa viņu vēl mazliet kaut cik labi domā, nu, jo viņam bija smukšs slips un viņu nezina, teiksim tā, no turienes, no kurienes viņu, kur viņu nepazīst. Kā jūs redzat, kā varētu mainīt to sistēmu? Nu, viens variants, vieni saka, vajag iet iekšā nu, esošās sistēmas ietvarā, partija, bet tad uzreiz nākšā dienā ir jāmaina vēlēšanu likumus momentā uzreiz, lai to varētu izdarīt. Nu, bet tad ir jābūt kaut kādam zināmam, nu, teiksim tā, 51 nu, to nevar dabūt, tas ir jā. Tas nav variants. Es cits domāju, saka, ka vajadzīgi atkal satversmes sapulces sasaukt, es ja? Domāju, kad ir, nu, jāsāk ir noteikti ar Nē, es nevaru pateikt noteikti citādi domāju. Jā, mēs tas, tikai muļķības runājam. Tāds autoritārais, te sēž veķis, viens pensionārs. Tam nav nekāds sakar ar to, kas notiek Latvijā. Gvelš muļķības, jā. Es domāju, ka pirmkārt ir jāstiprina prezidenta loma, bet viņš ir jāvēl tautai. Tas ir pirmais. Parasti ir divi argumenti, kāpēc ne. Kāpēc tauta? Nu, tāpēc, ka mūs, nu, to, ka mūs uzskata par dumju, tas ir skaidrs. Pie tā mēs esam pieraduši. Bet vienmēr tā, ja būtu vēlēts tauts prezidents, tad vai nu būtu bijis Ušakovs, jeb būtu bijis Lembergs. Tas ir viss, vai ne? Tāds dzejolītis skan, jā. Jā, tāds dzejolītis visu laiku skan. Stop. Tā tad ir likums, kā bijušais komunists, nekad nevar būt Latvijas prezidents. Tas ir viens. Nu, kas, nu, piemēram, līdz 30 gadiem, tu nesasniedzi 30 gadus, tu nevar būt Latvijas prezidents. Nu, pēc 70 gadiem, teiksim, jā, 75 gadiem, tu nevar būt Latvijas prezidents, tāpēc, ka esi mazliet pa vecu, vai ne? Tu esi bijušais komunists, tu nevari būt nekādā gadījumā Latvijas prezidents. Tu esi gājis pret Saimes tur, pret satversmes otro punktu, kad vienīgā valoda ir latviešu valoda, vai ne? Un viss punkts un āmeni. Noņemam nost viņus uzreiz. Malā. Šie cilvēki iet malā. Viss. Viņi pēc tādiem... Nu, vēl viens nevar tāpēc, ka viņš dzer. Nu, vēl viens tāpēc, ka viņš ir narkomāns. Nu, sarakstam tādu sarakstu, kas nevar būt. Un kas var būt. Viss. Un mēs viņu izvēlēsim no tauta. Mēs neesam tik dumji, lai nesaprastu, kas ir kas. Un tad ķeramies klāt satversmē. Kādām ir jābūt vēlēšanām? Nu, tad trīs punkti. Ne? Bet neviens jau to... no tiem cilvēkiem, no kuriem tas ir atkarīgs šodien, tā ir tā Saime, ja? Tas ir prezidents, nu, viņi jau... Nezāģies to kokus, to zaru, uz kuru viņi paši sēž. Tam jau mēs pieskārāmies, jā. Diemžēl, vai ne? Ja prezidents var mierīgi nopirkt visu Saimi, pat cik tur tiem miljoniem
ielikt savus satversmes tiesā mīļāko. Nē, nu tas labi, nu vaidies, nu gulēja kādreiz. Ne, tas, jā, bet nu tas arī tā, ir kliedzoši, ka prezidents ir, var iejaukties šajā tas procesā un apiet to visu ar telefonu zvaniem un nu kā vispār? Tā ir kā? Citu lietu, ka viņš vispār viņam roka. Грузинем. Да, цох, нет, не рука, если я позвоню по этому телефону. Ну, как-то так, это же я рунаю. Tas tā varētu būt. Jūs esat bagāts vecais, tās jums ir 4 mazbērni un 3 bērni. Jā. Cik no viņiem dzīvo Latvijā? Jums arī pat tā pati sarežģītā, sāpīgā tēma, kas lielai daļai. Tā ir vissāpīgākā tēma, jā, jo sāksim vecāko, 77. gadu, šogad viņam tikko 21. janvārī, viņam palika 45 gadi, viņš jau vairāk, 15 gadus dzīvo, jā, vairāk, mazliet vairāk kā 15 gadus dzīvo Anglijā. Meita mazliet jaunāka, viņa piedzima tieši olimpiādes laikā, 4. augustā 80. gadā, kad Miška lidoja uz augšu, es biju darbā, man zvanīja un teica, Roman Albertovič, u vas radilās doč, nazavīti jo olimpiādai. Un es uzreiz pateicu, idīti vinā. Nu, kaut kā tā. Viņa strādā Ungāru bankā, diezgan liela priekšniece, Maskavā. Divas mazmeitas man ir Maskavā, un divi mazbērni ir no vecākiem, tie no vidējās un vecākā dēla. Sīkie dzīvo Anglijā, un tagad viens atgriezās. Šeit pat labam dzīvo Latvijā, jaunākais mazs dēls. Un jaunākais dēls, salīdzinājām ar abiem vecākajiem, tas ir maniem bērniem, viņiem ir liela gada starpība, viņam ir 23 gadi, tas ir 20, vairāk kā 20 gadu starpība. Viņš dienē USA Army un dzīvo Teksasā. Klausies, nu tik interesanti par šito veselu raidījumu atsevišķos stāstīt. To var stāstīt, droši. Un tagad ir jautājums. Tagad man uzreiz jautājums varētu rasties cilvēkiem. Tā interesanti, tā tad ASV vai Krievija, tad jūs esat par Putinu vai jūs esat par Baideni, jā, abi bērni ir, jā? Kur, nu, kur tā visa lieta? Teiksim tā, man bijusi sieva, kas pat labam dzīvo Amerikā, viņa aizlēdās no Putina un es jau tur arī nepaliku, tā ka, nu, te ir jautājums ļoti vienkārši, par ko mēs esam, vai ne, par kādām vērtībām. Bet te ir ļoti tāda interesanta tēma, pa ko principā vajadzētu runāt varbūt nākamo reizi, ja tāda sanāks, ja? Bet mēs varam tā ieskicēt, jā. Makšķirīt iemest. Man bijusi, viena no manām bijusi sievām strādā, dzīvo un strādā Teksasā pie ļoti tāda nopietna cilvēka viena, kas nodarbojas ar Austrumu Eiropu, un es viņai stāstīju, mēs šeit tad runājam pa WhatsApp, pa Skype, ka mums ir tāda situācija, ka mums tagad pusamerikānis ir premjers, pusēbrejs ir vācietis, jā, vācietis, jā, nu tu nevar saprast. Fabrikam arī esot kaut kā, tu esi mēs tam Vācijas, tu būtu pilsonība. Viņam ir sievi, viņam sievi vācieti fabrikam. Jā, viņam ir arī dubult pilsonība. Jā, nu tāpēc arī ir. Nu, un viņa man izteica ļoti interesantu domu, kad es varu pat krieviski pateikt, man vieglāk, ka viņa man krievu valodā runā. Sakiet oriģinālā, jā. Oriģināla valoda, jā, tā būs pareizāk. Roman, ty slišķam uzka mysliš. Dēļ v tom, što nāda dūmāt globāļna i ni god, ni dva, a 10-20 liet vpērjot. Dēļ v tom, što Amerika очень хочет иметь границу с Россией, но граница должна пройти через Прибалтику. Это во-первых.
Во-вторых, то, что вас сейчас уничтожают, это даже не только ваша заслуга. Это больше заслуга ваших нескольких руководителей, потому что у нас сейчас есть в Штатах столько семей, которые каждый год, у которых каждый год рушатся дома от вулканов, от наводнений, от разных катаклизмов и так далее. Климат становится мягче, в Калифорнии леса горят в 10 раз больше. А у вас сейчас будет через 5-10 лет очень приятный, хороший климат, зеленый климат с прекрасным теплым морем. И уже сейчас есть у нас миллиардеры, которые думают о том, что надо бы дать вот этим несчастным калифорнийцам подъемные в размере там, 50-100 тысяч долларов и пусть едут жить в Латвию. Так что вам еще обеспечена работа обслуги. И будьте любезны, это будет хорошая работа для вас, но не более. Es, kad šito izdzirdēju, es paliku mēms. Es arī žiņu, tiču, kā tā var? Un cik, ai, te globāja. Man nebija ko teikt. Mēs pēc tam neesam runājuši pāris mēnešus. Mēs jau redzam, kāds mums ziemas paliek. Un es kādēļ piekrītu šim teiktajam, jo ņemot vairāk demogrāfu prognozes pēc 80 gadiem, latviešu kā tādu varētu būt 500 tūkstoši, bet arī jautājums, cik vēl ir latviešu starp viņiem vai neskaita kopā visas tautas, bet viņi neceļ paniku, jo esot kaut kāds imigrācijas plāns. Tā tad viņi jau zina, kas un kāpēc. Redzi, lieta jau ir tāda, ka kad mēs runājam par makroekonomiku, par globālām lietām, ja, viņas jau nenotiek tūlītās. Uzreiz mēs šodien parunājam, viss rītā ķeramies pie darba. Nē, iet milzīgs sagatavošanās laiks, iet process un pārunas un vēl kaut. Kamēr līdz tam tiek, tas ir varbūt 5 gadi, 10, 20 gadi, bet par to cilvēki jau domā. Ko mēs, kā latvieši, kā savas zemes, tēva zemes, es neteikšu šo vārdu valsts, bet tēva zemes. Tas ir labāk. Patrioti, iedzīvotāji, varam darīt. Vai mums ir iespēja tomēr nebūt par kalpiem arī nākotnē, vai mēs spēsim tomēr pastāvēt par sevi? Un no kā tas ir atkarīgs? Nu, pirmkārt, tas ir atkarīgs, jebkurā gadījumā tas ir atkarīgs no mugurkaula, katra cilvēka. Ja? Un te mums, diemžēl, ir bēda. Jo es domāju, vismaz vēl vienai paaudzei, vienai noteikti, tikai nākamā paaudze varbūt kaut ko sapratīs. Jo, kamēr mums bija varas, es atvainojos, būs bijušie komunisti, komjaunieši. Kas bija komjaunieši? Tie bija visaktīvākie, kas gribēja kļūt par komunistiem. Un šie komjaunieši pat labāk, viņi visi sēž un mums komandē. Un mēs esam pieraduši, ka mums dzenā, mums komandē un tā tālāk. Šeit ir jābūt, mums ir jāieslēdz kritiskā domāšana, reāla domāšana. Ka neviens, ja tu pats neko nedarīsi, tavā vietā neviens neko nedarīs. Tas ir viens. Otrs, ja jaunieši šodien domā, jūs tur runājat pa padomu laikiem, viņi nezin tos padomu laikus. Ja? Melna bilde. Absolūti melna bilde. Tad es varu pateikt, ka pat laban mums šeit Latvijā ir apgrieztie padomu laiki. Toreiz mēs nevarējām nekur braukt, neko redzēt, ne pasauli redzēt, te ko mums bija tur trīs programmas un tikai... Pat mūziku varēja klausīties tikai pareizu. Jā, pareizu, un tur bija tā. To es labi zinu, jo es strādāju toreiz ar Maskavā.
tieši pa kultūras jomu, 70% padomu dziesmas, 20% pesņi soclagera i 10% kapitalistiskova mīra. Правда, я до сих пор не понимаю, почему капиталистический – это мир, а социологический – это лагерь. Ну, то что? Я так, то что, быть под лабан и теж то спать. Ту под лабан, варь айсбраук, ты верь, я спей айсбраук. Если не знаю по науке, быть, я спей айсбраук, тур, целью, Америка, тур, Малдивы, тур, весь Индии, Тин, весь, брауц, я ты верь. Mašīnas, visu var pirkt, tur visu darīt. Nekāda problēma nav. Bet, un tu var labi pelnīt tur, tūkstoti, pusotri tūkstoti. Padomu laikos tu varēji pelnīt tikai 150 rubļus, kultūras darbiniekam bija 145 alga. Jā, griezti, limits. Griezti, limits, jā. Bet tavā vietā tev maksāja par dzīvokli, par elektrību, par tā, viss. Un tev palika desmit šnabi. Un uz restorānu varēja aiziet. Jā, pa 5 rūļu. Bija tā arī. Tad tagad ir otrādi. Tu var pelnīt pusotru tūkstotru. Tu var visur braukt, visur redzēt. Bet tev nodokļos novilks tā, ka tev, blin, apakšbiksēm pietiks vai nepietiks. Jāsāk domāt. Mēs esam situācijā, kad cilvēki lūdz palīdzību, lai viņam palīdz ar pārtiku. Tādā mēs esam. Tagad novelk otrādi. Varētu teikt, ka vēl Dievs, nu, došiņi kaut kāds dzērājs vai tur nestrādā, vēl kaut kas nestrādā, mām strādā, teica, viņi nomaksā rēķins, viņi nomaksā šito, nopērk bērnam zābaks, ja ir trīs bērni, vajag trīs pār zābaks, un viņiem, viņi situācijā, kad ir tā, un viņi pie tās situācijas nav vainīgi, un tas ir viss skumjākais šobrīd valstī. Redz, tā kā kritiskā domāšana, tas ir viens saprast, ka neviens tev jāsāk ir pašam kaut ko darīt, tas ir divi, un trešais ir. Un to negribējās teikt, citā tās partijas tūlītās paņem šo ideju, bet, nu, lai ir laba ideja, mums kāds tik tiešām paņems. Ja laba, ir, lai ja tautai noder, lai tik ņem. Ir jārunā un jāskaidro mūsu jauniešiem, ja ar viņiem ir jāstrādā. Un es tev pateikšu, man ļoti patīk vienmēr piemēri, lai būtu skaidrs, kāpēc, ja? Tā kā es dzīvoju Francijā, pat pirms tam, kad es dzīvoju, es biju aizbraucis jau pāris reizes tur pie draugiem uz Franciju. Un es tur biju tenī brīdī, kad notika tie lielie studentu demonstrācijas. Varbūt tu atceries, tur mašīnas dedzināja, tur gāja, tur nemieri gāja, kad nedēļas divas, trīs. Viņam jau pēc katras futbola spēles. Nē, nu tas jā, bet tur gāja riktīgi, tā ir kāds desmit tādas futbola spēles būtu bijis. Un studenti visi. Un es vēl prasu visu laiku, Mišeļu, kas notiek? Ko jums tie studenti? Blin, jums tāda skaista valsts un viss notiek. Studenti bastos. Mašīnas dedzina tur, skatlogus sit. Ai, nu, pensionāriem divus gadus pielika klāt pie vēl strādāt. Viņus nelaiž pensijā vēl pielikt divus gadus. Viņiem būs tagad vēl divu gadu jāstrādā. Es saku, ko tad tie studenti pa tiem pensionāriem bļaujat ar? Nē. Viņi taču lieliski saprot, ka viņi pabeigs institūtu, un tie pensionāri būs aizņēmuši viņu darba vietas. Viņi jau cerēja, ka pensionārs aizies pensijā, un viņš varēs nākt strādāt. Tā vietā nē, tas pensionārs tur pensis, kā saka. Ja? Vēl divus gadus sēdēs, normāli neko nedarīs, bikses deldēs, naudu saņems, a tas students, viņam būs jāgrauž rupmais. Viņš netiks pie darba, viņš būs bezdarbnieks. Un tieši tāpēc studenti, to saprotot, iet un ceļ vispār iz kājās. Mums kaut viens students būtu aizdomājies, kāpēc pensionāriem pielika klāt. Nē. Viņi nesaista tās lietas kopā. Viņi nesaista tās lietas kopā, neviens viņam to nesaka, tas ir viens. Un otrkārt, ar jebkuru studentu parunā, 70% no maniem no jauniem, kas tur nāk arī, tur pīpē, rūlē tabaciņu un tā tālāk. Un diezgan daudz studenti ir. Un ideja tikai viena – pabeigt un aizbraukt. Palikt šeit, tas ir 10%. Tāpēc viņus arī neinteresē. Viņi neiet valsot. Viņi ir maza studenta kooperācija kaut kāda, vēl kaut kas tur, nu, kas ir tāda politiska aktīva, varbūt tās viņi būs kādi procenti 10, ne vairāk. Bet ar tiem jāstrādā, ar tiem jārunā, jo tie ir mūsu nākotnē. Es raidījumu sākumā
teica romānu, ka būs jāsaka novēlējums. Un man gribētos, lai jūs sakat novēlējumu. Man jau te priekšā saka, man ir jāpaprasa jums arī šai tēmai klāt trīs grāmatas, ko vajadzētu izlasīt tam jaunietim. Nāk prātā uzreiz kādi rakstnieki, ko jūs teiktu, šo vajag izlasīt, šo un šo. Trīs vīdu laivā mēs jau dzirdējam, orģinālā valodā. Trīs vīdu laivā mēs dzirdējam. Viena grāmata būtu. Tad droši vien orģinālā Černiševskis Što delit? Ir tāda grāmata. Černiševskis Ko darīt? Jā, Ko darīt. Noteikti. Un trešo grāmatu es pat neieteikšu, es laikam pateikšu tā. Lasiet to grāmatu, pārlasiet pareizāk, kur jūsu mīļotais varonis rīkojās pareizi un gudri. Pārlasiet viņu vēlreiz. Pārlasot grāmatas vienreiz, divreiz, trešo reizi, jūs katru reizi atradīsiet kaut ko jaunu, kaut ko to, ko jūs esat palaidis garām pirmajā reizē. Un viņa rīcība, viņa frāzes, viņa domas varbūt jums atklāsies kādā jaunā atklāksmē. Un tas jums noteikti dzīvē noderēs. Jo mēs katrs gribam būt. Viens grib būt Monte Cristo, otrs grib būt Zorro, trešais grib būt Marks, ceturtais Ļeņins. Visādi dzīvē ir, ne? Bet tieši savu mīļāko varonu, ja? Jo tā, tas aizskars jūs dvēseli, jūs sirdi. Nevar teikt, ka tu liekas šis to grāmatas. Pavāra grāmatas lasiet, bērni, pavāra grāmatas. Un mācieties gatavot ēst ar vēdiem, nevis burgeres un pīķis ēst. Kā tad? Nu un tāds kopējais novēlējums Latvijas tautai. Kam pievērst uzmanību, mazliet to mūru kalu pataisnot un tādas stiprinājuma vārdus iedot? Stiprinājuma vārdus. Ja stiprinājuma vārdus, tad tikai bez stiprinājuma dzērieniem, ok? Savanāts? Nu, ko es gribētu teikt? Es gribētu teikt, mēs esam stipri tauti. Mēs nepadosimies. Vienkārši tāpat. Mēs varam parādīt savu mugurkaulu, mēs varam parādīt savu spēku. Pats galvenais ir visiem kopā to gribēt un nekautrēties. Paldies, Romāna, liels, ka tu atradi laiku atnākt un parunāt. Lai veicās tev, lai veicās tavai ģimenei, lai viņi galu galā visi sabrauc uz kādu kopīgu jubileju un cikšanos. Kas ir ļoti svarīgi stiprināt ģimenes, dzimtas. Dargie skatītāji, kā teica Romāns, mēs esam stipra tauta un mēs tāpat vien nepadosimies. Ar mums vajadzēs rēķināties. Tā kā tie, kas tur augšā sēž, mēs atnāksim pie jums. Mēs atnāksim jums pakaļ. Nesatraucieties, mēs jūs atradīsiet. Nekur jūs nenoslēpsieties. Uz tikšanies jau kādā no nākšiem raidījiem. Galva augšā! Elpor sirdi elpo mans draugs. Tīrākas elpas mums nebūs un nav. Elpo ar sirdi elpo mans draugs. Tīrākas elpas mums nebūs un nav.